Mēs esam Korsavas novada Saļņaus pagosta bibliotekā. Es esmu bibliotekas vadietoja Veronika. Strodoju bibliotekā no 1978. Gada. No bibliotekā lielākoties atceru un gromatas. Pēdējā laikā arī datoriku izmantoja vietējie iedzīvotāji, sevišķi bērni. Gromatas, kā visos pagosta bibliotekos, ir dēļ bērnu un pieaugušajiem. Ir arī gromatas latgaliski. Īsim pazaskatiesim. Nu, piemēram, Ontana Rupaiņa tauta grib dzīvot. Tāpat Māra mūstos. Aizlaustais spaids i dzējas gromoteņa Antons Slišans tāvaiņa muna. Nu, ir vēl arī citas gromotas. Gromotas latgalīšu valūdā, piemēram, izmantoja bērni pīzadalūt dažādus konkursus, gīvstīs gan labus rezultātus. Nu, mēs bibliotekā aizsovim apmeklētojiem runājam latgaliski. Nu, prūtams, godos arī cilvēki, kurim dzimto valūda nav latgalīšu valūda. Nu, tad gan mēs mēģinājam jim pīzalāgoties. Nu, bibliotekā, kā jau sacēju gromotu plaukti ar literatūru, vēl pirmsim atcerūn arī gromotu katalogu slaigom. Tagad jau visus bibliotekas porītis katalogu, elektronisku katalogu. Nu, bet pirmsim vēl ir sazaglobojusi tāda ekskluzīva līta, kā ir tāds katalogs. Bet priekšdīnos vairāk, jo nu, it kā nevādzies. Losit gromotas, būsit gudrokie, būsit zinūšokie. Nu, vispār gromota paver cilvēkam dzēvi ceļu.